Tagad pamatīgi riski arī ik viens, kurš kāpj uz it kā vēl aizsalušajām ūdenstilpēm, īpaši upēs, kur ledus kļuvis pavisam trauslas un zem tā strauji čalo ūdens. Glābēji vakar Jēkabpilī no ledus nocēla trīs pusaudžus, kuri īsi no ceļa no skolas bija nolēmuši šķērsot Daugavu. Ledus zem kājām sāka bīstam krakšķēt un atdalījās no krasta. Gaidot glābējus, kurus izsauca nejauši garām gājies, pusaudži uz ledus gabalu apgūlās, lai mazinātu risku, ka tas var neizturēt viņu svaru. Glābēji vēlreiz atgādina, ka tagad atrasties uz ledus ir bīstami, un arī mēs aicinām vecākus to īpaši atgādināt bērniem, kuri nākamnedēļ baudīs skolas brīvlaiku. To, ka uz ledus vairs nekad nekāps, tagad atzīst arī divi Dobeles pusaudži, kuri pirms nedēļas piedzīvoja pamatīgas izbailes, kuģojot uz ledus gabalu Bērzes upē. Piedzīvojums varēja beigties traģiski. Ar puišiem tikās mans kolēģis Arnis Krauze. Ziņu, ka Bērzes upē iekrits bērns, Dobeles ugunsdzēsēji saņēma pagājušā sestdienas pēcpusdienā. Jau 6 minūšu laikā pēc palīdzības zvana saņemšanas glābēji bija notikuma vietā. Vada komandieris Pēters Černjavskis atceras, ka todien visi izšķīruši sekundes. Savu draugu Kristapu Artūrs ir ūdens jau turējis pēdējiem spēkiem. Viens puišelis stāvēja koka, otrs atradās ūdeni. Ūdens līmenis bija krietni lielāks, tas koks bija viss apludināts, var teikt. Un tas puika no pēdējiem spēkiem turēja savu draugu. Glābējs aicina, ka Artūru tagad godam var saukt par varoni. Viņš kritiskajā brīdī neapjuka, turēja draugu cik spēku un glāb viņam dzīvību. Tas ir varondars un tas saka īstā draudzība. Viņa nepamēta grūtie brīdi, neapjuka. Un tā, no viņa puses tas ir tieši varondars. Pēc notikušā pagājušas vairākas dienas, Kristaps jau no slimnīcas izlaists mājās, un viņa glābējs Artūrs dodas draugu apciemot. Labdien! Abi zēni man stāsta, ka todien kuģojuši. Dobeles puika valodā tas nozīmē uzlekt uz ledus gabalu un tad pa straumu plostot uz krastu. Tā tas darīts jau daudzas reizes, lai gan abi atzīst, ka gan mājā, gan skolā bija dzirdējuši, ka pavasarī uz upes jābūt īpaši uzmanīgiem. Padauzījām to ledu un tad kuģojām. Tur priekšā bija tāds liels koks. Es uz viņā uzlecīju, Kristaps tā ūdenī tā kā iekrita. Es pirmo reizi viņu izvilku ārā, otro reizi izvilku ārā, un mēs gājām. Es pa priekšu gāju, Kristaps man aiz mugurus. Viņš iekrita vēlreiz ūdenī iekšā. Tieši viņu vairāk nevarēja izvilkt ārā, es vienkārši viņu turēju, lai viņš neaizpēl prom. Abi 12-gadnieki tagad jau notikuši atceras ar smaidu. Arī brāziens no mamām jau aiz mugurs, un abi pat drīkstotiet internetā, lai gan sākumā licies, ka vismaz nedēļu to neļaus darīt. Tajā brīdī bēli bija ļoti? Man? Abiem. Jā, man bija. Kas būtu bijis? Nu, kā tu kaut kā varētu izpildēt, ja draugs tev neturētu? Nevarētu, jā. Viņš jau peldēt nemāk. Kristaps atzīst, ka pateicoties Artūram, viņam tagad ir vēl viena dzimšanas diena. Un gan jau vēl izdomāšot, kā draugam pateikt paldies. Lidmašīnu uzdāvinu man. Labi. Cik lielu? Tā. Tekšu tā māja kaut kā tā, vislielāks. Pēc piedzīvojumiem bagātās pagājušās sestdienas, abi draugi tagad jau sāk plānot skolēnu brīvdienas. Kuģošana pa upi gan vairs neietilpstot viņu plānos. Pārāk nopietni bijusi mācība. Nu, vai čau! Arnis Krauze, Valters Blums, Latvijas televīzija.